Re! Viss ēters ir te! Interneta mākslas un kultūras portāls latviešu, krievu un angļu valodā Art Teritorija jau pandēmijas sākumā izveidoja tiešsaistes mākslas galeriju Atbalstissimo, lai atbalstītu Latvijas māksliniekus. Sākoties karam Ukrainā, tā pārveidota par mākslas darbu ziedošanas akciju Latvijas mākslinieku Ukrainai. Mēs piedāvājām māksliniekiem ziedot vienu darbu, kura pilnīgi visi ienākumi, pārskaitot uz kontu ziedot LV, tiek ziedot nelaimē nonākušiem Ukrainas cilvēkiem. Savukārt darbs nonāk pie ziedotāja. Art Teritorija mums jau kopš pandēmijas sākuma ļoti svarīgi bija attīstīt šo mākslas kā dziedināšanas instrumenta misiju. Šobrīd Art Teritorija tiešsaistes galerijā pārstāvēti vairāk kā 60 Latvijas mākslinieki. Darbu skaits visu laiku mainās, jo tie tiek nopirkti un nāk klāt jauni. Nedēļas laikā saziedoti vairāk kā 14 tūkstoši eiro. Viena no pirmajām atsaucās māksliniece Laura Veļa. Neviens normāls cilvēks nevar vienkārši palikt malā. Un katrs palīdz ar to jomu, kurā varbūt viņš jūtās visspēcīgāk. Un es visspēcīgāk jūtos, ka es varu kaut kādu praktisko ieguldījumu sniegt, pārdodot to savus mākslas darbus. Un atrodās vēl cilvēki, kas viņus vēlās iegādāties un ziedot. Palīdzību bēgļu bērniem pārvarēt bailes un trauksmi ar mūzikas terapijas palīdzību piedāvā bērnu veselīgās attīstības un alternatīvās izglītības centrs Laimes bērns Ogrē. Es sapratu, ka es vēlos palīdzēt ar to, ko es labāk protu. Un tas ir šis terapijas darbs. Kā jau visus bēgļus bērnus vēl jau vairāk pārņemšas ir bailes, ļoti liels skumjas, izmisums. Un mēs terapeiti esam apmācīti, kā strādāt ar šādiem pacientiem. Arī deju studija Ritms Rīgā izdomājusi veidu, kā uzņemt mazos dejot gribētājus no Ukrainas un palīdzēt profesionāliem dejotājiem. Šajā brīdī deju studija Ritms atvēra savus durvis, piedāvājot tad bērniem, jauniešiem pirmkārt deju nodarbības bezmaksas. Protams, mēs varam piedāvāt iespēju profesionāliem dejotājiem, māksliniekiem izmantot mūsu deju zāles. Un ja tiešām būs cilvēki, kas šeit būs nonākuši deju skolotāji pasniedzēji, mēs arī ļoti labprāt tā kā piedāvāsim viņiem sadarbību. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.